Un šobrīd mums ir laiks tikties ar Stīgu kvartetu Akilone mūziķiem, kurus pašlaik viesojas Latvijā un gatavojas uzstāties mazajā mežotnes pilī jau šo sestdienu. Stīgu kvartets, četras dāmas, Magdalena Geka, Elīze Debendelaka, Perīna Giemota Manka un Lucie Mercate ir pie mums studijā. Labrīt, bonžūr! Labrīt! Labrīt. Atgriezīsimies nedaudz, Magdalena, 2011. Gadā. Es saprotu, tas ir tas tapšanas laiks, ja? Parīzē, kad jūs izveidojat Akilonu. Visai labs stāsts īstenībā par gaisa pūķa nosaukumu. Kā jūs nokļuvāt līdz tam? Tātad gaisa pūķis tas nāk no itāļu valodas un Akvilone, un tad viņam tika izmainīta rakstība un burts Q tika nomainīts ar burtu K, lai tas būtu vieglāk izrunājums jebkurā valodā. Un tas ir tā kā ļoti atspoguļo tieši kvarteta būtību un kvarteta dvēseli, jo kvarteta devīze ir kājas uz zemes un galva mākoņos. Un tad tieši tas pūķis, tā kā viņš ir starp zemi un debesīm, tad viņš ļoti labi simbolizē šo. Kā tas jūsu repertuārā un koncertu darbībā ir izpaudies? Tas tās sazemētās kājas un tas lidojums mākoņos ar galvu? Teiksim, tādā skaņdarba izstrādes procesā un gatavošanās procesā tā pieeja ir tāda ļoti poētiska un savā ziņā gaisīga un katru reizi tiek meklēta tieši katra skaņdarba dvēsele un visprecīzākais vēstījums, ko jebkurš komponists ir vēlies ielikt savā skaņdarbā un tāpat bieži vien ir arī, teiksim, koncerti, kur ir saistība tieši ar mūziku un dzēju vai mūziku un tekstiem. Tā kā es domāju, ka tas nosaukums mums ļoti, ļoti piestāv. Un jā, tad šī pieeja ir devusi savus augļus. Piemēram, 16. Gadā jūs ieguvāt Grand Prix un Pro Quartet balvu prestižēja Bordeaux Stīgu kvartetu konkursā Francijā. Izcelti jūsu krāsainā un smalkā spēle arī lielā stilistiskā dažādība. Un, protams, ļoti daudz klausītāji ir jūs novērtējuši. Tagad būs iespēja jūs novērtēt arī mazajā mežotnes pilī. Pavisam īsi iezīmējot, kāds būs šis koncerts. Šis koncerts būs ļoti krāsains, jo mums ir divu ļoti nozīmīgu latviešu komponistu Stīgu kvarteti. Pēter Vaska, otrais Stīgu kvartets, kas ir tapis jau pirms gandrīz 40 gadiem. Un tajā pašā laikā mums liekas, ka viņš ir ļoti mūsdienīgs, jo viņš ir ļoti saistīts ar dabu, ar putniem. Un tās ir tēmas, kas mūsdienās ir vēl jau vairāk aktuāls, jo mums ir jāapzinās tas, kas notiek ar mūsu zemi un ar mūsu apkārtni. Un arī būs Andra Dzenīša, ceturtais Stīgu kvartets, tā mēs viņu pirmatskaņosim, kas ir nu pat uzrakstīts. Tā kā divu lielu komponistu līdzīgā vecumā rakstīti kvarteti, bet pilnīgi dažādos laikmetos, dažādos apstākļos. Un būs arī tāda kā kvarteta vizītkārte franču ķīniešu komponistas Shu Yi, kvartets Akvilone Lontano, ko mēs atskaņojam ļoti bieži, kas ir tieši mums rakstīts. Ko šorī dzirdēsim? Dzirdēsim fragmentu no Pētera Vaska skaņdarba Klusuma auglis. Jūs esat arī, cik es saprotu, amatciema atmosfērā daudz arī mēģinājumos jā. Labāk atkodēt varējuši. Tieši tā. Thank you.
Liels paldies par izjusto priekšnesumu. Stīgu kvartets Akilone un sestdien Mazās mežotnes pilī būs iespēja viņus dzirdēt 12. Augustā. Un tāda ekskluzīva iespēja šeit Latvijā, jo viņi diezgan daudz ārzemēs laika pavada Francijā, Parīzē dibināti un lielā saskarsmē ar pasaules mūzikas.